Esmu vecā labā karostā. Ziniet, ko es ieraudzīju atkal? Protams, ka mēs vēlāk šito atkal visu satīrīsim. Bet ja nu gadījumā atpazīst kāds savējās vai zin, kam tās mēbeles pieder, pasakiet, kad viņa piemīstās, piesmirdušās, sūdainās mēbeles. Sūdainos matračus šeit nav jāmērt. Šeit ir Liepā. Reāli pieredzēt tādiem vajadzētu dot.